Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 10 000 cilvēku vietnē Mana balss LV parakstījuši aicinājumu saglabāt ugunsdzēsēju posteņus. Šī parakstu vākšana kļuva aktuāla, kad pirms mēneša tika pieņemts lēmums uz laiku apturēt 18 posteņu darbību darbinieku trūkuma dēļ. Latvijas ugunsdzēsēju biedrība informāciju par savākto parakstu skaitu nosūtījusi arī valsts prezidentam un Saeimai, lūdzot risināt krīzes situāciju ugunsdzēsības un glābšanas dienestā, kas radusies nepietiekama finansējuma dēļ. Dienestā pašlaik trūkst vairāk nekā 500 darbinieku. Tas kolektīvais ieteikums kā tāds ir tendēts uz finansējuma palielināšanu, ka ir krīze, esam krīzes situācijā un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā, nespēja izmaksāt ne virsstundas, ne arī pagaidām uz doto brīdi palielināt amatpersonu skaitu, jo algas ir par maz. Ugunsdzēsēju arodbiedrība norāda, ka tieši nepietiekamā finansējuma dēļ ir apdraudēta valstī ļoti svarīgu funkciju izpilde.